RTV piedāvā Latvijas radio sagatavoto raidījumu Portrets. Ko es nātos darīt? Nu, es nezinu, laikam droši vien izģērties pilnīgi kailis, iespējams, nevēlētos, bet pārējās lietas, ja režisors man... Bet ir tiks vajadzētu. Ja režisors man spēja pārliecināt, ka tas ir šausmīgi nepieciešams un tas ir ļoti svarīgs izrādē, tad man ir vienkārši liekas, ka mums jādara katram savs darbs un jā. Režisors dara savu darbu, dziedātājs dara savu darbu, asistenti dara savu darbu, suflieri savu. Šis ir pieci.